Tik tālu par politiku, bet tā kā mēs šodien tiekamies svētku priekšvakarā, un tikko kā jūs arī dzirdējāt premjerministra uzrunu un apsveikumu mums visiem, un aicinājumu būt vienotiem un varbūt arī šo krīzi pārvarēt, mēs gribam arī parunāt par Latviju un par Latvijas sajūtu. Tā man šķiet, ka šajā gadā jo īpaši mums tāda mazāka palikusi un diezgan skumīga. Bet varbūt, ka es maldos, tāpēc esmu aicinājis šeit studijā ļoti interesantus cilvēkus. Juris Liepnieks un Renārs Kauperis ir atnākuši. Paldies, labvakar. Labvakar. Varbūt sāksim ar to, vai jums pašiem ģimenē, vai jums pašiem, es nezinu, ir kāda tāda tradīcija, kā jūs svinat Latvijas valsts dzimšanas dienu, šos svētkus? Man personiski īstenībā kaut kā vēsturiski tā ir sanācis, ka 11. novembris faktiski ir kaut kā tā īstā svinamā diena. Tīri no kaut kādiem tiem 89. 90. gadu notikumiem, kad tas, man pašam tā ir iespiedies vairāk kā tāda sevišķa diena. Bet 18. man drīzāk vienmēr asociējas ar nenormālu riebīgu laiku un visām tādām latviskām lietām. Ja man jāsaka godīgi, es arī neesmu liels svinētājs. Man liekas, ka rītdien būs pirmā reize, kad mēs tā patiesi svinēsim 18. novembri ar tādu kā, teiksim, jau pasākumu kopumu, jau izdomāts. Jā, var sakot, ir draugu ģimene. Mēs dodamies pie draugiem, mums ir svētku zupa. Tad mēs dodamies lāpu gājienā pa Ķīpselu. Un tad mēs no vienas ļoti skaistas vietas, no kurienes var redzēt Daugavu un Vecrīgu, 9:00 Fā mažorā, dziedāsim himnu. Nu jā, redz, es gribēju teikt ar to, ka mums šīs tradīcijas dīvaini ir pagājuši 20 gadi, bet tādas valstiskas nav pat īsti iedibinājušās. Ir, protams, mēģina cilvēku lūgt tā himna. Man liekas, daži zina, ka tur tā kā mazliet tā kā ironizēja, bet man liekas ļoti laba lieta, ka visi 9:00 vakarā visā valstī, visā pasaulē pēc Latvijas laika dziedās. Kas dziedās? Bet jā, un vēl Staro Rīga, piemēram, man liekas, 2. gadu jau varētu veidoties kā tāds pirmsvētku vai svētku tradīcija. Man liekas, šajā tumšajā laikā tā ir ļoti laba lieta, bet tāda īsta tradīcija nav, un es sāku domāt, kāpēc. Un man šķiet, ka pa šiem 20 gadiem tās mūsu vērtības, vai tie sapņi un tie ideāli ir attālinājušies. Ar to es domāju, ka tad, kad mēs sākām atmodas laiks, tad mums bija skaidrs, ka mēs runājām par Latviju un par valsti, tie bija vienoti jēdzieni. Mums bija vajadzīga Latvija, atjaunot Latviju kā valsts, kurā mēs varam dzīvot, mēs varam būt pasargāti kā latvieši, kā nācija, kā, jebkurš no mums kā indivīds. Un par šiem 20 gadiem tas viss tā kā atvirzījies viens no otru nost. Mēs mīlam jūru un upes un laukus, un mēs valsti nemīlam. Vai jums arī ir šāda sajūta, ka tas tā notiek šobrīd sabiedrībā? Tu sajūta, protams, ir. Lai arī, teiksim, vide, kurā es regulāri uzturos, ir, protams, mānīga. Ja? Viņa ir ļoti radoša, ļoti pozitīva, ļoti optimistiska, ļoti cerīga. Ja? Bet, protams, ka es skatos televīziju, protams, ka es klausos radio, es redzu, ka mēdījos tā situācija, kas tiek atspoguļota, skaidrs, ka kaut kas nav kārtībā. Ja? Un tas, ko tu saki par tiem laukiem, mežiem, ezeriem, ja? Un valsti, tad acīm redzot, tā valsts ir tie cilvēki, ja, kas, tie ir tie saucamie viņi, ko mēs parasti sakam, tie jau viņi, tie ir tie viņi, kuri, acīm redzot, kaut ko nedara pareizi, ka mēs to neuztveram vienoti, ja, un mēs to neredzam kā tādu drošu aizsegu, ja, kā kaut kādu patvērumu, un tas nacionālais arī, slīd aizvien zemāk. Teiksim, arī, tikko premjera uzrunā, ja, teiksim, karogs, man liekas, nedrīkst tā karogu atspoguļot mūsējo. Tu domā to, kas es domāju, gan to, kas bija apakšā, gan to, kas bija, fonā viņam stāvēja, tāds, es saprotu, ka it kā tā ļoti mākslinieciski domāts, bet tas neiedveš manī spēku, manī neiedveš cieņu, respektu, ja, mīlestību. Bet, redzi, mēs nonākam pie tā, Jurģim gan vārdu nedavām vēl, bet tas ir varas jautājums. Tad vara, mēs asociējam to, ka tie viņi, tā taču ir vara. Tu, Jurģi, kādreiz it kā bija saistīts ar viņiem, ja tā drīkst teikt. Es domāju, jā, bet es gribēju paturpināt, manuprāt, Renārs iesāka ārkārtīgi labu domu. Proti, valsts, protams, pirmkārt ir cilvēki, ja? Un tas ir tas, kas, manuprāt, ir tā mūsu latviešu, varbūt kaut kāda mentalitātes problēma. Tā. Mēs ļoti mīlam savus tuvākos, un mēs principā, teiksim, mums ir kaut kāds savs loks, kurā mēs ļoti labi jūtam, bet tad uzreiz mums ir kaut kur ārpus tā loka, ja? Tie gan visi ir kaut kādi, tur kaut kas ar viņiem nav kārtībā. Nē, man viss ir ar tiem maniem ļaudīm, tur viss ir kārtībā, ja? Un tad, bet kad es pastos, ko tie citi dara, ja?
Nu, tie gan tur neko nemāk darīt. Ja? Es domāju, ir kaut kāda tā, kas ir daudz mūsu problēmu, pamatā tā nespēja sadarboties. Un kaut kāds tāds, latviešu kaut kāds, es nezinu, latvietis ir bišķi tāds egoistiski, nenovīdīgs, skaudīgs tāds kretīns. Ja? Es piekritīšu tam. Principā ļoti kaut kā, viņam ir žēl labu vārdu pateikt kādam, kas ir ārpus viņa loka. Viņam ir žēl kaut kā tad. Tā mentalitāte varētu būt, un es arī par to esmu domājis, un mēs jau tā zinām, ka mums ir to, varbūt, ka mēs pārāk sevi arī noniecinām, bet pieņemsim mentalitāti viens. Otrs, es domāju, ka paši politiķi arī ir daudz izdarījuši no tā, par to, lai sabiedrība domātu par viņiem kā par viņiem un attālinātos, ja, no tā visa. Bet vai nav arī, es tagad gribu par savu brālību runāt, vai nav arī mēdī pie vainas? Jo mēs jau meklējam tajos politiķos pārcilvēkus, bet viņi bija tādi paši no mūsu vidus nākuši. Un tik līdz viņš kaut ko nevar, mēs klūpam kā vārnu bars, un viņš ir maita, un arī jau tas, protams, ir, bet ka mēs visi esam pie tā vainīgi. Es domāju, noteikti, protams. Skaidrs, ka mēdī ir, lielā mērā nosaka kā tāda publiskā diskusija, kāda ir viņas kvalitāte, kādā veidā viņi veidojas, ja? Viņi ierāmē to diskusiju, ja? Viņi prioritizē lietas, ja? Viņi tajā sabiedrības dzīvē spēlē būtisku lomu, par kuru Latvijā nav pierasts runāt, jo ar mēdījiem jau nevar strīdēties, jo mēdīji vienmēr viņam ir kā pēdējais vārds, lielāka vara. Mēdīji var iznīcināt jūsu reputāciju, nezinu, jūsu dzīves, jūsu biznesu 5 minūtēs vispār. Pēc tam tas viss būs pilnīgi likumīgi. un kaut kā tā. Latvijā tā debata nav bijusi, un tas atkal ir viens, varbūt, kas sasaucās ar to, ko iesākumā, kas izskanēja proti, mums nav ne to tradīciju, ne īsti tās pieredzes dzīvot savā valstī un tikt ar savu valsti galā. Ja? Tikt ar savu valsti galā jau ir izdiskutēt, izreflektēt, saprast, kas ir mēdīju loma, kas ir politiķa loma, kas mūsu katra loma, kā šīs lietas miedarbojas un strādā. Nevis dot tādas vienvirzienu tādas. Ja? Galvenais jau, ka arī nav mūsu līdzdarbības tajā pašā politikā. Ja? Tātad ir kaut kāds burbulis pa vidu, ja? Kas ir šī politika, un mēs esam apkārt ar visiem mēdījiem, kas mēs te darbojamies un ņemamies, bet būtībā jau mēs neko nevaram ietekmēt. Mēs nestājamies partijās, jo partijās stāties nav stilīgi. Tas nav forši. Bet kamēr tu, neiesaisties, ja? Var braukt ar traktoriem uz Rīgu un bloķēt vienu dienu visu, ja? Bet varbūt, ka tomēr to enerģiju var ieguldīt pamazām. Un arī apvienot kaut kā var to enerģiju. Katru dienu. Es gribu šobrīd, mums ir sagatavots arī nākamais tāds kā socioloģisks sižets. Es domāju, ka mums būtu vērts viņu kopīgi tagad noskatīties un vēl raidījumu mums tās intervijas noslēguma daļa parunāt par to, jo tā ir, manuprāt, ļoti būtiska un bīstama pat tendence, bet, lai to raksturotu, es palūkšu režisoru tūliņās mums arī atskaņot šo sižetu.